Atpakaļ uz priekšu, 2, 3, 4, vesels, izgriež. Davai, šāds. Jā, sākās. Apmulsa. Ievads. Sāc. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3. Vienkārši. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3. Jā. Poši nociet viņas uzplaucis, tad meitenēm jāatrod savs tonis ir. Wow! Un tas ir pats interesantākā darīšana dziesmā. Ak, tu mīļa cīruļi! Kā? Nāk! Vēlreiz. Ņemsim 7. pantiņu, 7. atrodat, 7. Dziesmas svētkiem ir tā. Es dziedāju skolas korī, to skolēnu dziesmu svētko sāku piedalīties. Un tas jau dod tādu superīgi izjūtu, ka tu neesi vienīgais, kuram patīk dziedāt, kuram patīk mūzika un visas tās kopējās skaņas un satikties un negulētās naktis. Tas ir kaut kas tāds foršs un pacelājošs, un to gribās dalīties visiem pārējiem. Un, jā, tā kopība, kopības izjūta, tas to, par ko viņi visi runā dziesmu svētkos, būt kopā, dziedāt kopā, izjust stiprumu. Es vispār krāju šīs nedēļas laikā tādus momentiņus, kad es redzu, ka kādam no maniem dejotājiem nobirst pa laimes asariņai. Un tad es saprotu, ka tik liels prieks arī man, ka mēs esam šeit, ka mēs esam atbraukuši, ka mums ir izdevies, ka mēs nodejojām skati, ka mēs visu šo mēģinājumu izpildījām. Un mēs esam šeit, mēs priecājamies, mēs esam kopā, mēs raudam kopā, mēs strīdamies kopā, bet mēs arī dejojam kopā. Mega moments man noteikti bija gājiens, un īpaši, kad gāza lietus tik daudz, un tā sajūta, tas svaigums. Kopā būt, kopā jūs! Brīnišķīgi, tu arī visu nedēļu! Dāmas kungi, lūk, Ziemeļblāzmā, dodamies tālāk, paldies! Gājiens bija kaut kas ekstra neordinārs, kurā vēl tāda pieredze man vēl nebija bijusi, kur mēs visi atkal kopā barā lietas līst, kas pilnīgi absolūti netraucē nevienam. Mēs ejam, smaidam, esam priecīgi. Mums ir smagāki apstākļi nekā citus gadus, jo mums ir jāpiedzīvo 4 lieli koncerti, kas ir uz pusi vairāk nekā parastajos dziesmu svētkos. Un līst lietus, spīd saule, plus 30, plus 10 grādi, neatkarīgi no nekā mēs dziedam. Un veidojam visiem šo svētku sajūtu. Rietumvējā mēs pašlaik esam jau ap 30 dalībnieku, un šie dalībnieki ne visi ir dziedājuši kādreiz koros. Nāk arī tādi, kas nekad nav dziedājuši kori, un tā nav nekāda problēma. Ja balsi var noturēt un ja dzirde ir, tad visi ir laipni gaidīti mūsu korī. Vienmēr gaidam jaunus. Patīkami ir, ka ierodās tieši jaunieši. Vecuma ziņā jau es varu palielīties, kad es esmu jau mammuča vecumā priekš visiem pārējiem koristiem, vairāk vai mazāk. Varbūt arī kādam vecmāmiņas vecumā, bet viņi man pieņem, un tas ir kolosāli, kad es varu justies vienā lielā kopībā un izjust tos svētkus, kas ir šeit. Nu, vienkārši līdz asarām. Man patīk, tiešām man patīk mūsu korī, ka mums ir tas tāda, nu, mājīguma sajūta. Mēs nenākam tikai nodziedāt tās notis un viss. Mēs nākam būt kopā. Mēs priecājamies par to, ka mēs esam korīni. Næste station, Vejle. Mēs mēģinām Vejlē, bet ierodas dziedātāji pat no Aalborgas mums ar vienu meiteni, kas pašlaik braukā no Orhusas, Herningas, Fredericijas, Esbjergas. Tiešām no visas apkārtnes, kas ir visapkārt Vejlē. Tā kā Rietumvējš pievelka. Es atbraucu no Dārviņa, ir tāds režīms, ja viņš atbrauc, nomazgājās pēdes, jau esmu pagatavojusies, es bišķi ātrāk mājā, vienkārši pārģērbjos un jau braucam. Mums ir somi jau salikta, mēs braucam vienkārši, nu tas ir tā. Samaini tik balzām pudeles un mēs iet. Ikdienas procesā ir šausmīgi svarīgs balzāmiņš. Tad, kad tu esi izdziedājis līdz balzāmiņam, tu iedzer vienu glāzīti, ja tu brauc mašīnu, divas, ja tev ir šoferīts līdz. Un pēc tam pašās beigās ļoti svarīgi nobeigta dziesmu, kas visiem patīk. Tāds ir koris, kas satiekās ar prieku, patīk dziedāt, smaida un ir, jā, un patīk balzāms, protams. Ejam kopā uz mēģinājumiem, nākam mājās un turpinam būt kopā. Pat vairāk kā nedēļa sanāk, ja, no 1. līdz 10. jūlijam, nedēļas 10 dienas, tas ir arī īcevišķi tie, kas ir istabiņās kopā. Mēs tā kā siļts mucā tur, bet ir jautri. Pienu jādzer. Nu jādzer balsi. Šis svētki jau, nu, tas ir kā piedzīvojums lieli, un tas ir jāizbauda, man liekas, jebkuram. Es esmu bijis deju svētkos 96. gadā piedalījies, bet grūti ir salīdzināt. Tomēr tur vairāk tas fiziskais, un šeit ir tiešām tās sajūtas, kas ir, kad stāv tas polis aizmugurē, un kad tas kamols veļās mazliet tajā kaklā iekšā, tas ir savādāk. Tur uz izturību, šeit uz tādu izturību tev ir tā, lai asaru nenobirst. Kad es sāku dejot, tad bija grūti atcerēties tos dejas soļus, un vienkārši viss bija tā kā vienā katlā, tās dejas likās vienādas. Katra nākamā deja tev paliek arvien vienkāršāk. Ja mācamies jaunas dejas, tas ir pāris mēģinājumu un visi mēs jau esam sliedēs iekšā. Un pēc pirmā mēģinājuma, kad mēs nodejojām, es vispār domāju, būs 1 stundu mēģinājums, un tad mēs visi tā tikai pamīcīsimies, galapu paliksim, polku paskriesim, bet viss tā nopietni aizgāja. Un 2 stundas vai pat 3 stundas nodejojām, un es atnācu mājās, un man bija tāds, ka es zinu, kas man bija pietrūcis, jo būt latvietim citā zemē ir diezgan sarežģīti, vismaz man. Un man bija kaut kas, kas visu laiku pietrūka, un man tieši pietrūka tas latviskais un saprast, ka es neesmu viena, kurai ir tās sajūtas, ka es neesmu viena, kurai pietrūks māju, kurai pietrūks tautiskās mūzikas, dziedāt līdz prāta vētras dziesmām vai griezties latviešu ballēs. Katru sestdienu es personīgi gaidu, kad tikšu atkal no darba vaļā un tikšu padejot un kopā ar savējiem latviešu valodu. Es zinu mammai, viņiem tik foršs kolektīvs jau Dānijā. Es atnāku uz pirmo mēģinājumu, tur nevienam ne pastelu, ne kurpju, nekā. Un mēs dejojam sudmaliņas. vienkāršotās sudmaliņas, bet ar laiku mēs attīstījāmies un, protams, ar laiku arī vēlmi un augstas mēģinājumiem palielinājās. Bet dejot man vienmēr ir paticis un arī tās sudmaliņas mani darīja laimīgu un uzzinot to, ka vēl tādi cilvēki ir kolektīvā, tad vispār bija super. O, viena polka, otra polka, kopā, atpakaļ, ja mēs to, vēlreiz matīšu manis, kopā. Atpakaļ. Atpakaļšajā mēģinā. Pēc desmitē. Mainīt pataisīs visu lūdzu. Mainīt. Mums sinhroni ar krastiņiem tikai izvērnās. Ziemeļblāzma man visus šos, nu jau gandrīz varēsim teikt 2 gadu garumā, ir milzīgs izaicinājums. Tāda daudzās lietās sevis pārvarēšana, pārlaušana, mācīšanās, nemitīgs process, tāda sevis kaut kādas jaunas šķautņu izzināšana. Jā, Ziemeļblāzma, tas man ir darbs ar sevi pirmām kārtām. Nākamajiem suši būs. Gaļa garšīga kartupeļa pārvārīga. Bet es nečinu, es tikai paziņoju. Maize garšīga. Sandra, tu ieiesi manā vietā pagaidām. Mēs paēdam kopā, vai? Pirmais pārāk apsēžas tā, lai pārāk apsēžas. 1, 2, atklājas 4, 1, atklājas 4, man labi. Dejot tautas dejas, tas ir manī. Tas ir te, ļoti dziļi, no bērnības un dzīvē bija tā sakārtojies, ka man kaut kādu periodu nebija iespējams to darīt, bet es vienmēr zināju, ka kaut kad būs tas moments, kad es to darīšu. Un esmu priecīga, ka esmu Ziemeļblāzmā, ka esmu tieši šajā kolektīvā un ka mums ir šī iespēja būt kopā arī Dziesmu un Deju svētkos. Mēs tiešām nākam ar prieku uz mēģinājumiem, mēģinam, cenšamies, dejojam, mācamies. Paldies Dievam, klausamies, ko saka vadītājs. Un es domāju, tāpēc arī mēs visi šeit esam tās ticības un sviedru dēļ. Mīļu viņu! Tas vārds ir dūdēties. Vēl būs vienīgs un draugs. Saule brīdā rūtu lauku. Mums ir superīga sadarbība ar Kopenhāgenes kori. Un Anda, kas ir Kopenhāgenes kori diriģenta, viņa ir fantastiska. Tā sadarbība nozīmē, ka mēs varam labāk pacelties kopā un sasniegt to mēķi kopā. Un tas ir tas, kas arī pacelā visu kori, ka mēs satiekamies, piemēram, tās nometnēs, vai ne? Ka jūt, ka vēl ir dziedātāji un cik mums labi kopā skan. Tā kopības izjūta, tā ir tā, kas arī, teiksim, mēs sākam ar to mazo kopības izjūtu Dānijā un tad atbraucam uz Latviju un tad jūtos daudz tūkstošos ar kopības izjūtu. Tik daudz visādas emocijas apkārt, un es gribu viņas tiešām aizvest atpakaļ uz Dāniju. Un ļoti vēlos, lai dejotāji patur tās emocijas iekšā, lai viņi atcerās šos mirkļus. Saka, Dievs, mēs bijām koncertā, bija tik forši, mēs dejojām visiem priekšā. Un es gribu, lai viņi turpina to darīt, lai viņi grib turpināt to darīt. Iekšā tā sirds ir tik tālu aizskarta un tā dzirkstele iedegusies, kad atpakaļ ceļa vai kaut kas tam līdzīgs nav. Tikai uz priekšu. Bet tas ir tikai ceļa sākums. Ziemeļblāzma augs un attīstīsies. Un mēs piedalīsimies ne tikai pēc 5, bet vēl pēc 5 un vēl pēc 5 un vēl ļoti, ļoti tālu uz priekšu. Un tā turpināt. Tas svētki, tas bija iesākums mums. Tas nav galapunkts. Tas ir mūsu sākums. Mums ir jāturpina, mums ir jāaug, Mums ir jāturpina rīvēties vienam pret otru un attīstīt vienam otru. Tāpēc es vēlu Ziemeļblāzmu tā turpini. Viss tikai ir sācies. Es daudziem esmu teikusi, tas ir tāds, ko tiešām latvietim vajag izbaudīt vismaz reizi dzīvē, un visi tiecās vismaz reizi dzīvē pabūt dziesmu svētkos, vai nu mazajos, vai lielajos. Bet tas ir tāds, kur ir, ja tu esi īsts latvietis, tad ir tāds, kur ir jābūt iekšā. Es noteikti aizvedīšu vēl uz Dāniju vienu teikumu no Deju lielzvedumā mūžīgais dzinējs fināla teksta, ka mēs esam tās īpašās naglas, kas tur mūsu tautu kopā. Tas varētu kļūt mūsu kopīgo nākotnes devīzi un tādu ieliekamu, tādu atmiņu lādītē vērtību, ka mēs tiešām esam tās mega foršās naglas, kas visu to tur kopā, mēs katrs viens.